Re, viss ēters ir te! Līdz ar politiķu un investoru diskusiju šodien ārvalstu investoru padome Latvijā iepazīstinās ar jaunākajiem secinājumiem par to, kāds ir investīciju klimats Latvijā un ar kādiem izaicinājumiem mūsu valstī jātiek galā. Vēl pirms plašāks jaunākā ārvalstu investīciju vidas ziņojuma prezentācijas mums šorīt ir iespēja par galvenajiem akcentiem izveicēt ārvalstu investoru padomes Latvijā valdes priekšsēdētāju Zlatu Elksniņu Zašķirinsku. Labrīt! Labrīt! Šim pētījumam piekabināts pie nosaukuma bija vēlēšanu izdevums. Tā kā tas saistība tomēr acīm redzot ir ar to, kas mūs gaida rudenī. Šai kontekstā gan to, kas ir bijis jau iepriekšējā saimes sasaukuma laikā izdarīts, gan arī par nākamo domājot. Var secināt, ka šis ir tāds apjomīgāks skats nekā citkārt. Mēs esam ieraduši indeksā. Es gribētu pateikt, ka mēs šogad prasījām vairāk mūsu uzņēmējiem novērtēt pēdējo 4 gadu laikā paveikto. Salīdzinot ar to, ko mēs darījām iepriekš, tas ir aptuveni 12 mēneši. Līdz ar to tas skats ir varbūt pilnīgāks no tāda kopēja viedokļa. Jā. Jā, tad jautājums, ko tad ikgadējā pētījumā, kā varbūt sāksim ar labām lietām. Tā, nu, kritikai vienmēr pietiks labi, es domāju, pie tā arī ķersimies. Bet ko iezīmē kā veiksmīgāko? Kā, nu, varbūt ne tikai no politiķiem atkarīgo, bet to, kas Latvijai kā valstī ir izdevies šajā, kā minējāt, iepriekšējā 4 gadu posmā veiksmīgākais. Jā, man liekas, ka mums ir par ko lepoties. Un es domāju, ka nevajag uzreiz krikst tiešām tāda paškritiskumā ir vērts noteikti piedomāt. Viennozīmīgi finanšu sektora kapitālais remonts visi uzņēmēji ārvalstu investori norādīja par vienu no svarīgākām reformām. Otro, ko minēja, ir 0% likme reinvestētai peļņai, kas bija nodokļu reforma, kas ļāva uzņēmumi tiešām ieguldīt. Un manuprāt, ja mēs skatāmies uz mūsu veiksmes stāstu uzņēmējiem arī pandēmijas laikā, daļēji tas arī ar to ir saistīts. Tad, ja mēs skatāmies uz administratīvo teritoriālo reformu, tā arī ir minēta kā viens no tādiem ļoti lieliem veiksmes faktoriem. Ja? Un pēdējais, es gribētu pateikt, nu, tāda pēdējāka reforma, kurai varbūt ir vēl sevi jāizteno un jāparāda, kā viņa strādā, ir augstākas izglītības reforma. Un man ir tiešām liels prieks, kā pie visām šīm reformām ārvalstu investoru padomi ir cītīgi strādājis kopā ar ierēģiem. Un gribētu tiešām pateikt lielu paldies visiem, kas nu, piestrādājis tā, lai visas šīs reformas notiktu. Tātad investori uzskata, ka mainot augstskolu pārvaldības modeli, augstskolas sāks daudz strateģiskāk attīstīties un veidot nu, tos jauniešus, kuri tiešām ir ļoti vajadzīgi darba tirgu. Jā, un redzēt, un ja mēs pieņemsim, skatāmies uz joprojām tām lielākām bažām no ārvalstu investoru puses ir tieši prasmju pieejamība. Un līdz ar to šī augstākas izglītības reforma ir kritiska. Nu, pēc būtības prasmju pieejamības konteksta nodrošināšanai. Viņi ir ilgtermiņa. Protams, prasmju pieejamība jau ir dotajā, nu, tā problēma jau eksistē dotajā brīdī, bet augstākas izglītības reforma viennozīmīgi dod vismaz tādu ilgtermiņu skatu uz problēmu. Prasmju pieejamība, vai tas ir kas tāds, ko mēs tādā pietiekami īsā, nu cik īsā investori arī domā vidējā termiņā, ilgākā termiņā, ko mēs paši varam izmainīt, vai tas tomēr ir tāds sarkanais karodziņš, kas liek domāt, ka investori šī priekšā var izvēlēties aiziet citur meklēt. Nu, redzēt, prasmju pieejamības jautājums ir tāds ļoti komplekss jautājums. Viņš sastāv gan no migrācijas lietām, gan no gudrās imigrācijas lietas, gan no tā, vai mūsu gudrākie prāti aizplūst kaut kur citur un kā veidot motivāciju viņiem palikt šeit. Gan arī gan vidējās izglītības, gan augstākas izglītības konteksts. Ja? Šīs ir viss kopums, kas veido nu, politiku, es gribētu pateikt. Un pie šīs politikas ir jāstrādā jau dotajā brīdī. Nu, ko tad par politiku runājot, šī valdība strādā no pirmās tās izveidošanas dienas ar nelielām gan izmaiņām ministru personās, bet tomēr, kā investori novērtē to politiku, kas ir īstenot, tad varbūt arī par to kritiku. Jā. Nu, redziet, ja mēs skatāmies un uz kopējo novērtējumu 4 gadu laikā, viņš ir tāds viduvējs. 2,9 no 5 gadu baļu sistēmas ir gan politiķu, gan nu, investīciju klimata kopējais novērtējums no ārvalstu investoru puses. Nu, es gribētu pateikt, nu, tā skolā droši vien tādu bišku zemāks par vidējo, mēs tā redzētu. Ja. Kādi
kādi ir tie galvenie izaicinājumi? Un man liekas, ka viens lielākais izaicinājums ir, es arī apzinos to, ka šis periods valdībai bija ļoti sarežģīts, jo viņi trāpīja tieši pandēmijas pirmajā vilnī, otrajā vilnī, tagad ir Ukrainas karš un tā tālāk. Manuprāt, lielāka mācība tieši no tā arī nāk, kādā veidā ne tikai strādāt un risināt krīzes situācijas, kas visticamāk mēs vēl nezinām, ko mums dos nākotnē, bet nevaram viņus izslēgt, bet kā arī šajā laikā īstenot šīs te reformas. Ja? Izglītības reformu, mēs redzam, ka mums ir droši vien nodokļu, zaļais kurs, ja? Enerģētiskā neatkarības jautājuma. Kā risināt šos jautājumus kopā ar krīzes jautājumiem? Publiskajā telpā diezgan bieži dzir, tādus gandrīz vai apokaliptiskus izteicienus par to, ka Latvijā ir slikti un būs vēl tikai sliktāk investori no mums smukā žurkas prom no grimstoša kuģa un nodokļu sistēma absolūti nekonkurēt spējīga un vispār nekam nederīga un tās melnās krāsas tiek trieptas viena otra trešā kārta viena otrā virsū. Investoru padomes skatījumā. Kā tiek vērtēta situācija? Ziniet, es negribu visu mālēt tik melnu. Īstenībā mēs prasījām mūsu ārvalstu investoriem, vai viņi plāno investēt Latvijā. Mēs to prasījām pirms februāra mēneša un pēc kara sākuma. Un īstenībā ir ļoti skaista atbilde. Vairāk par 60% no ārvalstu investoriem, joprojām tie, kas ir Latvijā, joprojām taisās ieguldīt Latvijā. Bet šķirtni bija jūtama pirms un pēc februāra? Ziniet kā? Nē, īstenībā. Jo, ja mēs skatāmies pēc februāra mēneša, mēs aptaujājam tieši tos pašus uzņēmējus un prasījām, vai jūsu plāni ir mainījušies. Uh-huh. Un 87% no mūsu aptaujātajiem uzņēmējiem teica, nē, mēs viņus koreģējam noteikti, mēs skatāmies, mēs saprotam nenoteiktību, bet mēs joprojām taisamies investēt. Varbūt tas būs bišķiņ vēlāk, tad, kad situācija sakārtosies, bet mēs joprojām uzskatām, ka mēs investēsim. Tā ir pozitīva ziņa, bet skaidrs, ka mēs visi gribētu, lai to investīciju ir vēl vairāk, lai biznesa vida kustās vēl vairāk un naudas budžetā ienāk, protams, vēl vairāk, jo visiem no tā ir tikai labāk. Bet tad, kas investoru padomes skatījumā būtu varbūt tad trīs būtiskākie akcenti, ko sagaida uzņēmēji, lai tiešām tad investīcijas ienāktu vēl vairāk? Ziniet, kā varbūt sadalam to jautājumu tādi īstermiņa un ilgtermiņa. Ja? Ja mēs skatāmies uz ilgtermiņa jautājumiem, viennozīmīga skaidrība par zaļo kursu ir viena no svarīgākiem jautājumiem. Ja? Kāda tad ir stratēģija un plāni? Un ko tas prasīs arī no investoriem, no jebkuriem uzņēmējiem? Būsim realisti. Otrais jautājums ir prasmju pieejamības jautājums, kas ir ļoti svarīgs, jo tie uzņēmēji, kuri pateica, ka mēs neinvestēsim, kā problēma tieši arī minēja prasmju pieejamības jautājumu. Viņiem nav cilvēku, kas strādāt. Un trešais jautājums, manuprāt, ir tāda publiskā sektora liela transformācija. Jo, ja mēs gribam jebkuru reformu paveikt vai būt ambiciozi savos plānos, pretīm ir jābūt profesionāļiem arī publiskajā sektorā, kas spēj īstenot šos te ambiciozus lēmumus. Un līdz ar to publiskā sektora transformācija ir ļoti vajadzīga. Protams, īstermiņā, ja mēs skatāmies visi, par ko domā, inflācija, Gāze elektrība. Saprotams, satraukums. Kā investoriem, tā ikvienam no mums, kā iedzīvotājiem. Paldies, ka iezīmējāt šīs galvenās tendences, galvenās tās iezīmes, kuras noteikti plašāk indeksā arī šodien vēl varēsim iztirzētāk uzzināt. Un tad cerēsim, ka tas nākamais 4 gadu posms arī no politikas veidotāja puses iezīmēsies kā sekmīgāk atzīme novērtējums nekā vidēji. Šodien arī par to diskutēsim. Paldies lielu. Veiksmīga diskusija.